Esiet sveicināti mūsu valsts nozīmīgākajā dienā, tas dzimšanas dienas priekšvakarā. Tradicionāli šis mēnesis ir veltīts mūsu dzimtenes svētkiem, Latgalieša dienai un Latvijas Republikas neatkarības proklamēšanas gada dienai. Šogad mūsu valsts svin 99. Dzimšanas dienu. Mēs esam pulcējušies, lai sveiktu viņu, slavētu un apbrinotu. Latvija, Latvija, dzimtene mana pie jūras, kalnāji, lejas un ezeru mirdzējums dzils. Tevis kā Birstalu elpa un Daugavas kraujas, stāstā par pagātni tālu senās brunanieku pils. Latvija, Latvija, dzimtene mana, tu labā. Liktiņa zvanā, kāds jaunu laikmetu sīt, latviešu dvēseles sensēnu brīnumu glābā, novembri, skaistāko vārdu, 18. Dievs, svētī Latviju, zemi, cilvēkus, valodu, dziesmu un ticību, godā prātu un darba tīklu. Uzturi mūs dzīvus, dari mūs brīvus, garā un pateicība, cilvēka vārda, cienīgus, latviešus, tev zem un pasaule. Svinīgai pasākuma atklāšanai lūdzam visus piecelties un kopā izpildīt Latvijas valsts himnu. Direktori Zinaīdai Tarasenko. Dārgie skolēni, skolotāji, es visus jūs gribu apsveikt šodien ar Latvijas dzimšanas dienu. Jūs zināt, ka mīlestība pret savu valsti vai dzimteni, kā viņa rodas? Kas var man pateikt, kā rodas mīlestība pret savu dzimteni? Sākās viņa mīlestības pret māmiņu, tēti, pret savu ģimeni, pēc tam pagalmu, skolu, pilsētu, un tiešām arī par dzimteni. Es ceru, ka jūs visi zinat, ko nozīmē dzīvot mierā, lai nebūtu kara, lai nebūtu nekādu tādu lielu problēmu. Un es domāju, ka jūs visi esat audzināti tā, lai saprastu, varētu sadzīvoties ar visiem citiem līdzcilvēkiem. Tāpēc es visiem jums novēlu dzīvot skaistā, jaukā dzimtenē. Mūsu dzimtenē ir skaista, ja? Un nest visu to labāko, ko jūs varat izdarīt priekš savas dzimtenes. Ar svētkiem jūs! Latvija ir izpilnījusies skaistas zemes nosaukums. Un tas nav velti dzejnieki, rakstnieki, mūziki un gleznotāji. Tas neatkārtojumu skaistumu ir telojuši savos darbos. Tāpat tiešām ir skaista visos gada laikos un cela visos vēsturiskos pavērsienos.
Kur zemē, lai krašņāku rastu, kam skaistākās dziesmas, lai dzied. Kur ka zemē pie dzimtara krasta, ka zemi, kur ābele zied. Tā zemē ir dzimtene mana, te izaug un dzīvot man ļauts. Ik puķe tas vārdu man zvana, šo zemi par Latviju sauc. Latvija, kad domāju par tevi, tad sapņi plaukst un atveras kā ziedi. Dzud smagums vīs, gaļ sāpes, skumji biedi un dvēseli izpošas viss bezgalībai. Maza mana tevu zeme, divu roku platuma, mīļa mana tevu zeme, divu roku siltuma, dziļa mana tevu zeme, visa mūžu garuma. Kur koki aug vistaltākie, kur mākoņi visbaltākie, kur putni ciet viskarāk, kur zale zeļ viszaļāk. Dzimtenē, kur avoti visdzīdrākie, kur kovarni visgudrākie, kur kaļci ņaut vismīļāk, kur zivis pelk visdziļāk. Dzimtenē. Šī zeme man dargā, jo cita zemes nav, jo nav arī citu debesu. Var jābūt, ka kaut kur pa ēteru lidīnas engelīši apzildītiem spārņiem. Var jābūt, ka kaut kur dod cert nektāru no grezniem draukiem. Man pietiek, ka uz Latvijas zemes eņģeli ir parvartušies stārķos un nektāru ražo bītes no pāris hektāriem visbalīšu. Mana Latvija, dadzītis mas, ikeris, pasaules svarkus, rieks, ko visstiprākais zobs, pūles, bet nespēj pārpust. Tālu sāredzams kuģa masts, vēja piepusta būra. Mana Latvija, gaismas stars, zibens elkonitūras. Nav mums kalna grēdo augstu, nav mums aizas dziļum dzīvus. Mums ir Latviju dainas saustus, mums ir Rainis aspazīja. Lačpēsis ar lāču spēku, sprīdītis ar sirdi cēlu. Mums ir lauki, meži, noras, rokas sūsnas sastrādātas. Mums ir prāts un stipra grība, varam mēs un gribam dārīt. Savu zemi sevi turēt. Dzīvo, kur dzīvo dāms, bet nesaki nekad. Te esmu mājas, te esmu atradis jaunu dzimteni. Jo zini, dzimteni ir tikai viena. Kur esi dzīvis, kur dzīvuši un mūžu nodzīvojuši tavi vecāki, tavi senči, paaudžu, paaudzes. Šo pašu svētāko tu neaizmirsti, vai celes debesis, vai jūras dzīves nirsti, vai draugu pulkā dali savu prieku, vai viens pats saticies ar pretinieku, tu esi Latvija. Tev par pilsoni pasauli nederu, kaut man kabata, pases un kartes, jo es zinu, ka jābūt man Latvija, augusta, decembri, marta. Jo bez manis tur neziedas lazdas, jo bez manis tur neiztiks vekas, jo bez manis rakstītas kamanas, Ziemassvētki neatbrauc, pasaule tādas būs sēkas. Mūsu dzimtene ir piedzīvojusies daudz krašņu un laimīgu dienu, bet ir nācies iet cauri smagiem un liktinīgiem pārbaudījumiem. Un nu tā ir brīva, neatkarīga un cerams laimīga. Daudz vētru mums reiz pāri gājas, un ja vēl daudz mums viņu būs, Dievs aicinās, kā aicinājas, ar vienu atkal saule mūs. Caur laiku laikiem viņš pa pēdam, tik tāpēc Latviju tautai nāk, lai reiz pēc postu un pēc bēdam, tā celtu spēkā varenā. Latvija, mūsu māte un māsa, ar tranu baltu, pārsieta asins krāsa, karoga tava, kas laiku laikos mūsu pagalmos plīvos. Uz jaunu un bagātu dienu, mala neatstājot nekad,
nekur un neviem. Mēs būsim tā, kā ūdens rozes ezerā, kā smalkas palmas cieņumā, kā putu ceļa Daugavā, kā balta svitra karoga, kā balta svitra karoga. Mēs būsim tā, kā Margretiņas vainagā, kā berzot ceļmalā, kā gliemežvāki jūrmalā, kā balta svitra karoga, kā balta svitra karoga. Mēs būsim tā, kā Ziemassvētki gadmijā, kā tautas dziesma vakarā, kā ausma rīta nokresnā, kā balta svitra karoga, kā balta svitra karoga. Skan latviešu karavīru dziesma 9. Klašu izpildījumu. Izglītojumu skolēnus, kuri ir iegūši pateicību par Mikeļa dienas izstādi sagatavošanu. Ērika Kairo, 4. A.
un novēlu jums visiem labu, labu panākumu. Vispirms uzglītībā, veselībā, sporta sacensībās un mīlīšanas dažādos konkursos. Daudz zināšu, jo līdzi zīmīgās nav gara, bet es ceru, ka jūs piedalīsieties pilsētas svētkos, ka jūs uzvedīsieties tā, kā vajag uzvedīties visiem pieaugušiem jaunītiem. Un gribu pateikt, ka es ļoti esmu gandarīta šodien, jo es dzirdēju, kā jūs zīmīgās svētkos ķēmīgi nomaķi. Svarsti sēdes nosaukums. Un tas nav vēl tik dzēnieki, rakstnieki, mūziki un kveznos. Un jubiedi, un kvēcā izpašas līdz bezgalībai. Maza mana tevu zeme, divu roku platama, mīļa mana tevu zeme. Latvija, mūsu māte un māsa, ar tranu baltu, pārsieta asins krāsa. Karoga tava, kas laiku laikos mūsu pagalmos plīvos. Uz jaunu un bagātu dienu mēs neatbrauksim nekad, nekur un nevien. Skan latviešu karavīru dziesma 9. klašu izpildījumu.